Mani sauc Laura Saulīte, un pie mums šodien ir Denis Ševeļovs, PR guru un grāmatas stils līdzautors. Tu sabiedrībā esi pazīstams gan kā barks stila kritiķis dažādos preses izdevumos. Jā. Gan tev ir sava pašam stila grāmata. Ko tu šobrīd dari profesionālajā sfērā? Kas ir tas, ar ko tu esi diendienā aizņemts? Tas, es domāju, nav noslēpums, bet par to es daudz nerunāju īstenībā publiski. Un arī pamanīju savu Instagram, kad daži cilvēki, kuri pat man seko vairākus gadus, īsti nesaprotu, ko es daru profesionāli. Profesionāli esmu sabiedrisko attiecību speciālists, un tā ir mana pamatizglītība arī. Es gāju un dabūju bakalaura grādu Rīgas Strādājuma universitāte komunikācijas fakultāte tieši sabiedriskas attiecības nodeļa vai programma drīzāk tā sauc. Un arī iestājas maģistratūra, kuru nepabeidzu, un tagad es atkal atjaunojos universitāti un esmu atkal students. Kad tagad šodien man vajadzētu īstenībā. Jā, būt skolā? Iesniegt dažus darbus, lai tas stāsts neatkārtotos. Lai otrais nebūtu jāiemēc Bet pagājuši 10 gadi, es domāju, vai 8, neatceros, vai 10, kaut kā tādu. Tad toreizais Denis bija ļoti jauns un neatbildīgs, un šoreiz mazliet kaut kas ir mainījies. Neizklausās pēc tā, ka neesi iesniedzis darbs. Nu, citus esmu, un tur vajag uzrakstīt vien. Es nezinu, nu tā. Bet to informāciju uztver bišķiņ citādāk, un es domāju, ka 30 gadniekiem mācīties ir maģistratūra ir mazliet vieglāk nekā 20 gadniekiem. Tu tā liekas? Es visu laiku domāju, ka man arī jāiestrājās maģistratūrā, bet kaut kā, man liekas... Tev tu pabeidzi? Man ir bakalaurs arī Stradiņu universitātes pabeidzis, bet socioloģija, bet jā. Nu, kaut kā man liekas, ka jo vairāk attālinās tas posms, kad es pēdējo reizi mācījos, jo grūtāk, man liekas, ir atsākt to visu procesu. Nu, vajag vienkārši pamaidzināt par sevi, es sapratis, bet es domāju, ka nē, nu, tu esi vairāk motivēts šajā vecumā, un tad tu vari arī, nu, es pieņemu, ka tu iemācījies plānot savu laiku bišķiņ labāk nekā pirms tur 10 gadiem, un tad arī, nu, tas, nu, tādu, nezinu, kvalitatīvu darbu var bišķiņ uzrakstīt ātrāk nekā, es nezinu, kā ir, es tā arī tagad gudri pratu. Tagad tu tagad zināsi, redzi. Kā tā, jā. Ilgu laiku industrijas pārstāvjiem tu biji zināms kā Polhem pie darbinieks, un tās attiecības, nu, man vismaz no ārpus šķiet, ka diezgan tā kā pēkšņi pārtrūka, kāds bija iemesls, kāpēc vispār tavs darba attiecības beidzās? Tas ir tik labs jautājums, neviens nav jautājis. Es nezinu, kā to pateikt. Nu, principā... Jo tev gandrīz asociēja kā ar tādu Polhem sajūtu. Jā, es biju vadījis Polhemu, jā, tas es biju tās cilvēks, kurš dabūja vispār lielu klientu. H&M pirms kaut kādiem tur vairākiem gadiem, 8 varbūt, un tas Polhems pārvēršas no kaut kādas nišas maz PR aģentūras par industrijā ņemamo aģentūru. Tā, un tad tur bija viena mana kolēģīte, kurien īsti dzīvē labi negāja, un viņa, es domāju, pieņēma nebija droši par savu pozīciju uzņēmumā, un tad viņi izdarīja visu, lai es uzrakstītu atlūgumu. Varbūt to nebija doma tā kā stāties pretī un iebilši? Nu, zini kā, tas bija, es biju jauns ļoti, es to varēju darīt, varbūt, bet tiešām, nu, esmu diezgan naivs cilvēks, un man var ietekmēt, tagad es ceru mazāk, bet tur tā sieviete ir diezgan ar pieredzi, es teiktu, īpaši manipulēšanā. Un tad vienkārši veidoja viņa tādu situāciju, ka es vairs nevarēju izturēt. Nu, tas bija diezgan traki. Un tā. Viņa arī atzinusi vēlāk, ka tas ir princips. Iespējams, tas bija arī motīvs. Un tā.
Tikai... Bet cik es nobraucu, mēs runājam par sievieti, kur vairs nestrādā paldies. Jā, protams. Tev nav bijis doma, tad atjaunot, vai tu jūties tik labi tur, kur tu šobrīd esi? Es beidzot esmu liela aģentūra, kur es varu, kur man pietiek profesionāli laiks arī paši attīstīties un Golin Riga dot arī tādu iespēju. Mēs tikko bijām Londonā apmācības un jā, tas ir, tā ir vispār, mums ir 50 biroja visa pasaulē un ir globāla pieredze un kas man arī patīk, kā ir kaut kādas jaunas stratēģijas izstrādājas. Nemetīgi un mēs varēsim arī to zināšanas apkūt un pielāgot mūsu vietai situāciju tirgumu. Tā aģentūra Polhem, es nezinu, kā viņi tagad ies. Nu, vispār tas Golin aģentūras dibinātais L. Golins, viņš ir amerikānietis no Čikāgas, viņam ir tāds viena no vērtībām vai pat moto ir stay curious to stay relevant, tā kā paliec zinkarīgs, lai paliktu relevantam. Mm. Un iepriekšējais aģentūras tāda nekas nebija, un tad principā tas pie pakalpojumu, ko viņi piedāvā, vairs nav tik aktuāli, jo nebija vēlmes tur attīstīties, meklēt kaut ko. Tas ir, bet tas ir vispār tāds labs vispārējais ieteikums, palikt tādam sirdi jaunām, interesētas par jaunām lietām, īpaši mūsu laikmetā, kad tas viss mainas tik ātri, tehnoloģijas attīstas ātrāk nekā vispār normāls cilvēks varētu to aptvert. Un ja tu neinteresējies, kas notiek tavā lauciņa, tad varbūt jau parīt tev aizvietos kaut kāds algoritms kods, jeb mākslīgais intelekts, un tu nevarēsi... Klau, tad par aktualitāti parunāsim par sociālajiem tīkliem. Jā. Oficiāli intervijā tu teici, ka vārdu influencers vajadzētu aizstāt ar vārdu satura veidotājs. Jā. Kāpēc tu tā kā izdomāji šādu skaidrojumu? Nevis ietekmeris vai ietekmētājs? Jā. Nu, ja mēs runājam, mēs varam joprojām izmantot vārdu influencers, bet ja mēs runājam par nodarbi, ja profesiju, tu nevar būt... status nevar būt profesija. Tikai status varētu būt olimpiskas spēles čempionāts, slavenība, influenceris, sabiedrības dāma. Mm-hmm. Tas ir status. Un status piešķir ne tu pats sev, bet sabiedrība vai daļa no sabiedrības. Kad viņi vienojas un viņi tev atpazīst kā kādu cilvēku, kuram tu nu, kā slavenu vai ietekmīgu vai viedokla līderi. Mm. Tāpēc tas nebūtu korekti visus tos cilvēkus, kuri sēž Instagram, saukt par influenceriem, jo kādai mērķa auditorija vai vienkārši auditorija viņi tādi būs, bet citiem cilvēkiem pilnīgi nē. Tāpēc tas arī man tāda lielākā, tas lielākais arguments bija. Bet mums ir kaut kāda nepieciešamība, kā apzīmēt šos visus cilvēkus, jo viņi īsti varbūt nav blogeri, jo viņam nav bloga. Viņi īsti nav slavenības varbūt, bet atkal tas ir status. Kaut kādai noteiktai grupai viņi tā kā ir slavenības. Bet viņi kaut ko visu dara. Un kas viņu vieno? Tas, ka viņi veido saturu. Viņi veido saturu dažādām platformām, gan YouTube'am, gan Instagram'am, gan Twitter'im. Un tāpēc mēs nolēmu saukt viņus par satura veidotājiem. Mm-hmm. Principā kaut kādu veidu satura veidotājs arī varētu kļūt par profesiju un tā kā pat arī iekļauts uzņēmuma reģistru profesijas saraksta nākotnē. Jā, tāpēc mēs arī saucam viņu par satura veidotājiem. Bet, kad ir situācija, kad mēs veidojam kaut kādu kampaņu klientam, un mēs sapratam un skaidri apzināmies mērķa auditoriju, ar kuru mēs gribam strādāt vai kuru mēs gribam sasniegt, tad mēs meklējam influenceri, jeb ietekmētāju, bet latviski ir vārds arī viedokla līderi, kas ir relevants konkrētai mērķa auditorijai. Un tad šī konkrēta gadījumā viņš ir influenceris. Mm-hmm. Bet kopumā vispārē ārpus tā konteksta viņš ir vai viņai ir satura vai, veidotājs. Vasaras sākumā Instagrams paziņoja, ko tu arī komentēji savos sociālajos tīklos, ka viņi atteiksies no pozīcijas sirsniņa blaika, un tas tā kā netiks uzrādīts.
kaut kādās atsevišķās valstīs tas ir parādījies, mm-hmm. Latvijā tas nav. Kā tev šķiet, vai tas ir nepieciešams un ko tas varētu mainīt sociālo tīklu pasaulē? Vajag saprast, ka pēc Instagrams ir nācis klājā ar šādo piedāvājumu vai iniciatīvu vai vienkārši lēmumu. Instagrams tiek kritizēts ļoti daudz visa pasaulē, īpaši akademiskā vide un mediciju vide, kā parādība, kas pasliktina cilvēku vai sabiedrības psihisku veselību. Bet Instagrams un respektīvi Facebooks, kuram pieder gan Instagrams, gan WhatsApps, saprot, ka briest problēmas, īpaši Amerika, vēl viņam ir tā slikta karma no tam ar Brexitu un Donaldu Trumpu un Cambridge Analytica, tad kā viņiem tēls ir ļoti slikts. Un lai to mazinātu to spriedzi vai varbūt uzlabotu savu publisku tēlu, viņi saprata, ka viņi varētu kaut ko izdarīt un pēkšņi viņi tad paslēps visus tos laikus. Jā, bet sakotāju skaits jau paliks, cik es saprotu, redzams. Tas jau ir tas galvenais indeks. Nu, tagad nē, jo mēs zinām, ka agrāk varbūt pašās pirmsakumos, platformas pirmsakumos, tas bija veiksmes indikators, cik daudz cilvēku seko. Tad Instagrams izdomāja, ka nē, mums vajag piedāvāt mūsu community un lietotājiem vislabāku pieredzi, tāpēc mēs jums radīsim to, kas jums ir relevants. Kas jums ir relevants, nosaka algoritms, un neviens to algoritmu izņemot programmētājs un Marku Zuckerbergu, neviens nezin. Ir kaut kādi tur vienmēr sazverstības teorijas, ir kaut kādas pieņēmumi, citas teorijas, kuri varbūt pamatoti uz datiem vai pieredzi vai nē, bet katram lielam influenceram ir arī savi ieteikumi, piemēram, dažas uzskata, ka algoritmiem nepatīk bildes, kas ir uzņemtas ar profesionālu spoguļu kameru un pēc tam ielikta feedā. Bet, kā man liekas, sakotājiem patīk? Nu, tur katram savs, bet nevajag atcerēties, ka visdrīzāk tas algoritms ir diezgan gudrs, un viņš apmēram saprot, kas interesē tieši tavai mērķa auditorijai. Tāpēc viena ieteikuma, ko saka kaut kādā foodblogeri, pilnīgi nederētu kaut kādai instamaukai, piemēram. Nu tā, tas varētu, un instamaukai varbūt ies labāk tas profesionālas bildes studija, bet kaut kādai foodblogeram, es tur katrs pats var saprast, protams. Nu vot, par ko mēs runājam? Tad mēs runājam par to, kad tika ievesti tie algoritmi, kuri pēc Instagram vārdiem bija izveidoti, lai mums uzlabotu mūsu pieredze, community pieredze, tad ne visi sekotāji varēja redzēt cilvēku saturu, kā viņi seko. Tad ienāca marketinga pasaule, tas vārds kā engagement rate, jeb iesaistes indikators, vai iesaistes, kā to rate, nezinu, iesaistes faktors, un tad tas tiek skaitīts ļoti vienkārši, cik daudz laiku vai komentāru cilvēks vai konsults saņem attiecību pret sekotājiem. Mm-hmm. Un, ja viņš ir lielāks, tas procents, tad tas nozīmē, ka saturs ir relevantāks un veiksmīgāks. Tad reizēm varbūt tīri, ja mēs skaitam absolūtos ciparus, tad kaut kādam kontam, kuram seko 10 000 sekotāji, ir 0.5% engagement rates, un kāds konts, kuram ir 3 000 engagement rates, ir 15%, tad absolūtas cipars mēs sasniegsim to vairāk cilvēku kontam, kur ir mazāk cilvēku, bet lielāks engagement rate. Bet tas nav arī saistīts. Man tieši kaut kad pirms kādu laiku bija Elizabete ciemos Gorina. Jā. Un mēs runājām par šo pašu tēmu, ka sanāk, ja tavs saturs ir vērsts varbūt uz jaunāku tipu auditoriju, tad ir vairāk iespējamība, ka viņi tā kā atbildēs uz taviem tiem postiem, viņi vairāk laikos, viņi vairāk komentēs, bet ja es strādāju tā kā ar tādu pieaugušāku saturu, tad ar pieaugušāku auditoriju, veidoju pieaugušākai auditorijai saturu, tad man ir mazāk tā kā tie laiki un varbūt komentāri, un
Vai tas kaut kā ietekmē, vai tad nozīmē, ka es esmu mazāk ticams, mans saturs vai mazāk interesants, vai vienkārši tā auditorija ir citā vecuma grupā un viņi varbūt mazāk spiež tās sirsniņas vai komentē? Laura, tā ir pilnīga taisnība, ļoti daudz atkarīgs, protams, no tavas auditorijas un vecuma, jo jaunāki cilvēki ir, Elizabete teica pareizi, tad viņi ir aktīvāki, viņi ir dasnāki uz sirsniņiem un uz komentāriem, bet mēs varam tik un tā saindeksēt, salīdzināt vienādas, nu nevienādas, vienā segmentā satura veidotājs, kuram ir plus mīnus sakrīt auditorija, kurš ir veiksmīgāks. Tāpēc arī mēs pirms gada Golin Riga veidojam tādu influenceru indeksu. Mēs par to vēl parunāsim, neizstāsti. Labi, tad, bet tik un tā mēs varam redzēt, ka ir, dažiem ir labākie. Protams, tas nav vienīgas metrikas, pēc kuram mēs mēram. Un arī iekšēja statistika, kura nav visam redzama. Un ne visi satura veidotāji to, ar to var padalīties. Dalas tikai tie, kuriem ir labi radītāji. Reizem, kad es esmu pirms atlases procesa, es apmēram jau iezīmēju, ar kuriem satura veidotājiem būtu vērts strādāt manam klientam. Tad, ja man ir kaut kādas neskaidrības, tad es varu palūgt atsūtīt screenshotus no kontiem, jo pārsvarā tie profesionāli satura veidotāji, viņi sen ir pārgājuši uz biznesa kontiem, kuri sniedz vairāk statistikas nekā parasts konts. Un tad tur visu ļoti labi var redzēt, cik daudz storijas viņam skatījies, cik tā publika ir daudz sasniegt, kādas ir impresijas. Citi influenceri nekad nav biju ignorējuši šo jautājumu, man kaut ko atsūtīt statistiku. Tas uzreiz liek jau vienu aizdomāties, kāpēc viņi negrib to darīt un tad kaut ko viņi tur murgo. Bet bija arī tā prakse Latvijā, paldies Dievam ne man, kā daži satura veidotāji bija Photoshopā pārveidojuši statistiku. Kā jūs to pārbaudījāt? To mana kolēģe no citas aģentūras pastāstīja. Es tad nebūtu bija pat aizdomājusies par to, ka man ir jāpārliecinās, vai tas screenshots ir īsts. Nu, var metadātu paskatīties, ja tur tas influenceris nav tik prātīgs kā cilvēku manīšana, tad varbūt viņi to metadātus nemaina. To tur var redzēt. Un pēc tam, kad ir kampaņa ir beigusies, un tad tev ir jau, principā, influencer marketings Latvijā ir 4 gadus plus mīnus. Tev ir jau kaut kāds priekšstats, kāda būs atdeve vai kāda būs rezultāti. Un ja ir kaut kādas anomālijas, tad tev tas liek aizdomāties. Un tādu veidu viņa arī secināja, ka tur kaut kas nav. Un tad izradījis, ka tiešām tas bija Photoshop pēc. Tāpēc mēs parasti sakam atsūtīt screen recording, jeb ekrāna ierakstu, kuru nu, viltot ir daudz, daudz sarežģītāk. Klau, es arī gāju cauri tavam Instagramam. Tu pēdējā laikā esi ļoti daudz pārgājis uz garo tekstu rakstīšanu, ar ko tas ir saistīts, vai tā kā grib to veidot kā dienas grāmatu, kur tu saglabā savas tā brīža domas vai emocijas, vai vienkārši tas ir kaut kā citu skaidrojumu, ka cilvēkiem vairāk patīk lasīt garos tekstus. Paldies, ka tu tā daudz veltīji laiku manam Instagramam. Es ļoti daudz, es izgāju visam domāju. Labs jautājums. Pastāstīšu, kāpēc. Ir tāda krievu Instagramere, satura veidotāja, YouTubere, arī grāmatas tagad autore, Aleksandra Mitrošina, ja es nešaubos. Un tad viņi aprīlī uzrakstīja vienu grāmatu par Instagramu, kā to uzlabot. Un tā. Bet pirms tam, vispār, kad mēs arī runājam ar mūsu partneriem Hype Auditor, tā ir aģentūra, kur nodarbojas ar lielākoties Instagramu statistiku un to auditu, viņi man tur pajautāja, nu, tā kā man ir, Denis, tev ir okay saturs, bet tev ir tik slikti radītāji. Tur ir mazs engagement rates un tur, nu, kāpēc? Nu, es atzīstu, ka es vienreiz nopirku sev kaut kādus 500 sekotājus, tīri, lai pārbaudītu, kā strādā vispār šī lieta. Un tas bija ļoti sen, un es domāju, ka tie sekotāji, tie boti jau sen ir atmiruši.
Nu, lūk, tā kā citam, arī laikus es jau kaut kādu brīdi biju pircis, pirms, nezinu, 4 gadiem varbūt, nu tā, gribēs laikus un, protams, arī gribēs paskatīties, kā tas viss strādā, vai tam ir kaut kāda. Un es nevienam nerekomendēju to darīt, jo tas ir tas pats, ka iedomājieties, ja kaut kāds žurnāls arī savu tirāžu nulīti pieraksta. Nu tā, vai jūs kaut kādus pērkat kaut kādus vitamīnus, kur ir kaut kāda noteikts miligrāmu daudzumu, bet ražoties pieraksta vēl nulītu vai parādi. Nu tas ir, tas nav ētiski un principi tas varētu būt arī krimināli sodami kaut kāda veida. Nu lūk, un tad es domāju, ka tomēr nu, man ir jauks tur pieredzes dzīve un gribētu arī attīstīt savu platformu. Lai veidot interesantu saturu, kas arī maksā naudu, ka tu zini un tu gribētu, lai tas tomēr vismaz pa nuliem aizietu. Un savu, kā es to varētu uzlabot? Un, protams, ka visas atbildes pārsvarā atrast grāmatas, es tam ļoti ticu. Un šo grāmatu es arī izlasīju vienu dienu, tā ir ļoti plāna grāmatiņa. Tāds nosaukums grāmatu? Es, tā, Aleksandra Mitrošina, kaut kas par Instagramu, es paskatīšos. Jā, tu varētu pēc tam atsaudīt. Jā, šo grāmatu es arī iedevu citiem savam labam paziņam, draugiem, satura veidotājiem, kuri nihujā es atvainojos neizlasīju šo grāmatu. Viena diena, viena diena. Un tad viņai, principā, viņa strādā ar vairāk tā pati Aleksandra pieaugušu auditoriju. Tie, kuri var un griba vairāk nekā emojijus vienmēr redzēt, ne vienmēr, bet redzēt savā feedā. Un tad tā Aleksandra iesaka veidot principa garus tekstus, kuri kaut ko cilvēkam varētu nu, vismaz veidot emocijas. Man emocija dzīve pietiek, bet es gribētu dalīties ar savam domam. Un tad tur ir tev 2000 simboli, kur tu varētu arī patrenēties, iespiest savu domu kaut kādu veidu. Nu tā. Bet tu tā kā raksti arī, jo pirms tam es gāju caur tam Instagramam, jā, es diezgan iedziļinājos, tev bija īsāk tekstu angļu valodā, tev bija īsāk tekstu krievu valodā, bet tagad tie garie teksti, jā. Tu esi izvēlējies tomēr tā kā latviešu valodu. Jā. Vai tam arī ir kaut kāds pamatojums? 58% no maniem sekotējiem ir rīdzinieki, un es pieņēmu, ka viņa, ja pat viņa ir krievvalodīga, tad es nerakstu tur sarežģītus tekstus, ka viņa arī saprastu mani arī latviski. Jā, nu, tas ir tā ir tā atbilde. Un arī tā niša varbūt, es nezinu, ir diezgan brīva, kā kāds Džeks tur rakstā kaut kādas. No otras puses tu varētu rakstīt krievu valodā un tad sasniegt arī ne tikai Latvijas robežu, bet arī Krieviju, kas varbūt. Nu, ir tā, citiem cilvēkiem ir tādas ambīcijas, viņi tur mēģināja arī apkarot Itāliju un tur Krieviju, bet es dzīvoju šeit Rīgā, esmu lepns ridzinieks, man ļoti patīk Rīga un Latvija, un es tā kā šeit esmu relevants. Ja es gribētu kaut kādu veidu sasniegt citas tur robežas vai mērogus, tad es pārbrauktu, pārceltos uz, nezinu, Maskavu un tad tur kaut ko strādāt. Es domāju, ka tas ir kaut vai ir no Baltijas valstīm tādas populāras meitenes, ir tāda meitene Staņana, Anna no Tallinas, tad viņai ir YouTube un Instagrams un viņa pārsvara viņa ir milzīga auditorija un viņa strādā, protams, ar NVS valstīm. Un tad viņa arī visi ir tie sponsori un reklāmdevēji no turienes. Kaut kādu veidu viņa bija sasniegusi to auditoriju. Ir arī tāds Stas Davidus no Rīgas vai pat no Daugavpils, ja es nemaldos, viens no lielākajiem Krievijas YouTuberiem, pats no Rīgas, un viņam ir tāds komedijas kanāls, visus harašo, ja es nemaldos, arī. Bet reklāmdevējiem interesē esoša auditorija, a man interesē Rīga un viss, kas šeit notiek. Tāpēc es arī rakstu latviski. Es jau iepriekš šoviem viesiem jautāju šo jautājumu, bet saprotu, ka kameras priekšā daudz izvairās no atbildes. Es zinu, ka tu neesi viens no tiem cilvēkiem, man vismaz tā šķiet. Ko domā par jaunizveidoto, nu jau, laikam jau gads ir apritējis,
Latvijas influenceru un blogeru asociācija, ko ir izveidojis Māja ar Māņiem. Man šķiet, tas ir visu apsveicami, ka satura veidotāji gribējas apvienoties un aizstāvēt vai lobēt savas intereses. Vispār asociācijas ir domāts, vai nu, lai celtu profesijas vai nozares kvalitāti, izglītot savus dalībniekus un pārstāvēt vai lobēt savas intereses. Nu tā. Tad toreiz, kad tas notika, Māja staigāja pa visam medijam un mēģināja pastāstīt, ko tad viņi darīs, tad joprojām tas jautājums ir atverts, kāds tad ir mērķis asociācija un ko viņi darīs. Bet saprot, ka tā asociācija eksistē jau kaut kādu gadu? Jā, tagad tieši būs gads. Man šķiet, ka viņi kaut kur novembra beigās viņi dibinājas šo asociāciju. Nu tā, nu es nezinu, par to bija tik daudz teikts un daudz, kas notiek. Es zinu, kā cilvēki, kas viņi ir biedri, tagad izstājies tur aktīvi no tās asociācijas. Es arī dzirdēju, ka vairāk tur jā. Apvienojās un stājās ārā. Jā, es domāju, tas ir likumsakarīgi, ja nekas nav pa gadu noticis, nebija nekādas darbības, tad ir dīvaini. Tev ir jautājums, kāpēc tu esi asociācijas loceklis un kāpēc tev jāmaksā biedrības naudu. Nu tā. Bet kā tev šķiet, nu, piemēram, vērojot to pašu mājas saturu, viņa aktīva, viņa bija man šķiet Kannās vai Monako, ja nemaldos, arī uz influencer tādu lielo sanākšanu kopā, tad viņa lido vēl kaut kur, nu, tā kā saistībā ar to, ka viņa tomēr ir tas galvenais pārstāvs Latvijā. Jā. Bet nav tā sajūta, ka tas kaut kā ietekmētu tos pārējos, vai tad rezultātā nesanāk, ka tas ir tāda personīgā PR kampaņa? Tā ir, zinām, taktika, jā, ja cilvēks gribētu pacelt sevi sabiedrībā, un tad viņš var veidot kaut kādu asociāciju, un tāda veida sevi legitimizēt kā eksperts noteiktajā jomā un tad arī paust savu viedokli. Bet nu, Latvijam, ja mēs paskatīsimies, tad vienmēr ir kaut kādas vai nu, NVO vai asociācijas, kuri ir par vienu to pašu, bet ir dažādi dibinātāji. Tur ir kinoloģijas federācija, ir kinoloģijas asociācija. Tad man šķiet, ka savu laiku arī tiem vizažistiem un frizieriem bija divas asociācijas. Un būs arī vēl neskaitam daudzu piemēru. Un tas arī, nu, laikam, tie pirmā asociācija nepildi savus tur uzdevumus vai nevar sasniegt savu vīziju. Un tad tie locekli gribētu tomēr, un tad viņi atdalas un veido savu. Un tā tā Latvija ir ļoti raksturīgs. Protams. Nu, man liekas, ka tad tas būtu lielisks veids, kā parādīt varbūt savu attieksmi pret esošo asociāciju, izveidojot un nodibinot savu, tā kā jā. Tiem, kuriem neapmierina tas konkrētais saturs. Bet šeit jau, ja tu sev piesaki ārvalstīs kā savas valsts asociācijas dibinātāji, tad tev ir sava, nu, zinām, bonus, neviens jau nezina, kādā veidā tu vadi to asociāciju. Jā, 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 tas arī notiek, to mēs visu redzējam. Nu, Malcis Māja, ka viņa ir pirmā to izdomājas. Jā, izdomājas. Man daudz raksta un iesaka man veidot alternatīvu asociāciju. Es nezinu, vai es to gribētu darīt, jo man tagad grūti definēt to mērķi asociāciju. Tad, ko es gribētu panākt, kādas pārmaiņas veidot mūsu likumdošanu vai sabiedrību. Tā, tas ir tāds jautājums. Ja es atbildēšu to jautājumu, tad es varētu apsvert šo domu. Bet tiešām, Laura, tik daudz bija par šo pateikts, un man pat, es zinu, kā ir tāda, ka tu košļini vienu kādu ilgu laiku, un tu saproti, ka viņa tev ir apnikusi, bet tu joprojām tā automatiski turpini to pēc enerģijas košļat, un kad momentu vajag vienkārši izpļaut.
Jā, bet, ja tev ir vēl jautājumi par šo, var, tur es nezinu, es domāju, ka principā būtu forši, lai kāds aicinātu māju pati uz atklātu sarunu parunāt par šo, kur viņa nelieto savus filtrus un pastāstīs. kā ir patiesībā, kāds ir viņas mērķis. Es vienkārši esmu dzirdējusi arī no daudziem citiem tādas neapmierinātības izteikumus un arī par to pašu, kad es zinu, ka daži ir centušies tikt pie tās Instagram zilās... Jā. Nezinu, verification veči. Jā, ka viņš ir tā kā un vaina, kā nav iesaistījusies vai palīdzējusi un vispār nu, gadu laikā nav noticis nekāds progress. Nu, viņa to ir panākusi. Tas, protams, tam ir kaut kāda vērtība, ko piešķir sabiedrība, bet, ja palasīt Instagram no, lietošanas noteikumus, tas vienīgais, tikai vienīgi nozīme, kā tas cilvēks, kurš veido to saturu, ir tas cilvēks arī reāli dzīvē. Piemēram, Barakas Obama ir tas cilvēks, kurš veido satura kontam Barakas Obama. Maja Armaņeva ir tāda Maja Armaņeva. Ja citi vēl pameklēs, tad varēs veidot, paskatīties, kā ir veidoti vismaz 5 konti ar nosaukumu Maja Armaņeva ar atstarpēm, ar punktiem. Visi viņi ir veidoti viena dienā. Visur ielikti vieniem tie paši teksti, un tādas, tad veidoja situācija, ka tu var pastāstīt Instagramu, kā redziet, ir citi konti, kuri attelo mani, tāpēc man vajag piešķirt to verification badge, lai nemaldītu sekotājus. Jautājums, kurš bija veidojis tos kontus vienā dienā. Es tieši gribēju teikt, tad atbild uz to, kā tikt pie zilās ikoniņas ir izveidot savu vairākus fake kontus. Tur ir vairāki kritērija, kuriem jāatbilst. Tad no sākuma vai tev vajadzētu aizpildīt pieteikumu anketu tikai tajā paša aplikācija, tad nosūtīt savu personas apliecinošu dokumentu, un tad viņi šas searchos, nu, viņi skatīsies Google vai par tevi raksta, vai tu esi plus mīnus relevanta plašākai sabiedrībai persona, lai tas būtu attaisnot, pastāstīt, ka tu esi tas, par ko tu sevi pasludina. Un tad arī ir citi konti, kuri mēģina tevi atderināt, tad jā, es domāju, ka nu, šeit jūs tavi skatītāji var paši secināt, kurš kā ko darīja. Es arī biju pieteicis vairākas reizes dabūt to verification badge, un Instagrams joprojām domā, ka tas nav tas man netraucē, es vienkārši to daru, lai saprastu, es gribētu iziet cauri, tīri profesionāli. Liela sabiedrības daļa uzskata, ka influencers, ja blogers, tā nav profesija, tas varbūt papildus tā kā ienākuma avots, tas nevar tikt uztverts tā kā nopietni, tāda standarta profesija. Jo tas ir status, tāpēc sabiedrība nav stulba, viņi saprot, ka kaut kas tiek tā kā ir tā muldēšana kaut kādi, savi sabiedrība saprot, ka tas ir drīzāk status, nevis profesija, un viņam nepatīk, kā kāds varētu pateikt, ja esmu influenceris, implicēt, ka man tagad ir kaut kāds status, bet sabiedrība paši to neapliecina. Tāpēc, principā, visi tas sarunas un negācijas un tie slikti komentāri ir saistīti ar to. Tas tāpat, kā kaut kāda nezināma meita un teiktu, ka es esmu slavenība. Jā, bet no otras puses, nu, gandrīz, nu, lielākā daļa reklāmas, naudas un reklāmas tirgus aiziet uz sociālajiem tīkliem, un līdz ar to tie influenceri kļūst par palnošiem cilvēkiem tieši savas satura veidošanas dēļ. Jā. Tad arī tas, ka tavā kontā parādās nauda par to saturu, ko tu esi veidojis, tad tas nepadara to par profesiju. Tas ir... Protams, jā, un tas ir cits sentiments, vienkārši sabiedrība doma, ka šī aktivitāte, jeb nodarbe ir ļoti vienkārša, ko tu tur dari, tikai tu posto bildītis un viss. Un tad viņi domā, ka tas nav attaisnots, ka tie cilvēki satura veidotāji pelna naudu ar šo. Tas ir cits rakurs šai fenomenam, kāpēc viņi tā kā ienistos satura veidot, viņi tur neko nedara, tas ir tik vienkārši. Bet patiesība, cipari norāda, ka ļoti maz vispār pasaulē ir kontu, kuram seko vairāk nekā 1000 sekotāju, un tas, lai būtu interesantam vai cilvēkam, vai
lai nopelnītu to uzmanību, vajag pacensties mazāk. Tas nav tik vienkārši. Protams, dažiem cilvēkiem, kuri bija pirms tam jau pazīstami vai slavenības, tas iet vieglāk, jo viņi ir jau pazīstami un viņi parādīs vēl viens kanāls. Citi cilvēki, kā piemēram Jana Bruka ir tāda meitene, kur taisa tādu šoka kontentu, nebija relevanta plašākai sabiedrībai, bet viņi ir tagad 70 kaut kādi 8 tūkstoši sekotāji, un 35 no tiem ir no Rīgas, nu vai no Latvijas. Nu, vot, un tādu veidu viņa dabūja sev to uzmanību un nopelnīs uzmanību, uzticību sekotājus, un tad viņi var to monetizēt. Tas nav tik, tas nav vispār nekāda nosodījuma, tas ir okay. Un, protams, kā reklamdevēja meklē kanālus, kā sasniegt savu mērķa auditoriju, un ja cilvēki tagad lasa mazāk laikrakstus un žurnālus, tad vajag meklēt, kur viņi tad pavada savu, kur viņi iegūt savu uzmanību, un tas ir, protams, internets un sociāla mēdija. Es kā reiz gāju googlēt cauri, ka līdz 2022. Gadam tiks novirzīti 10 biljoni dolāru mārketingā, tieši sociālo tīklu mārketingā un influenceriem. Es gribēju noskaidrot, kāpēc mums ir piemēram tā, ka Latvijā influenceriem sociālie tīkli ir vairāk kā tāds papildus ienākuma avots, bet ārzemēs tā tomēr var būt pamatnodarbošanās. Ja tik daudz līdzekļu tiek virzīti influencer marketingam, tad kāpēc Latvijā tie influenceri varbūt mēs līdz mums neatnāk tik daudz naudas, lai kāds no mums varētu arī dzīvot, ne no mums, no influenceriem, varētu arī no tā iztikt, tā kā. Labi, tas ir pirmais jautājums ir vispār, cik daudz ir reklāma eiro Latvijā. Tas ir pirmais jautājums, un tas atbilde ir tik daudz, cik mums ir pirktspēja un vispār iedzīvotāja Latvijā, kas ir ļoti maz. Otrs jautājums, vai vispār vēsturiski tie satura veidotāji, nu, teiksim, kā žurnalisti, viņam cik daudz ir tādu žurnalistu, kuram bija tiešām pamata nodarbība un vienīgais vai galvenais iztiks avots. Un tad mēs varēsim arī redzēt kaut kādas kolerācijas. Ir Latvijā satura veidotāji, kuri tikai ar to nodarbojas un arī viņam tas ir galvenais ienākumu veids. Nu jā, bet cik daudz mums ir pelnošu žurnālu Latvijā? Cik daudz mums ir populāru portālu un cik viņi pelna. Kur tu tā reklāmas nauda apstājās? Kāpēc pie mums ir tāds kaut kāds šaurais gals, ka tas neieplūst? Vai tā ir prese, vai tie ir sociālie tīkli, vai tie ir... Es domāju, ka man tagad, es teiktu, ka varbūt šogad, 19. Gadā, bija apmēram kaut kā 25-30% no kopējā marketinga budžeta veltīts sociālajiem tikliem un influenceriem. Biznes vēl nevar līdz galam novērtēt to atdevi. Kad biznes būs pilnīgi pārliecināts, ka tas ir ļoti labs ieguldījums un tu varēsi, tas ir tas return of investment, būs efektīvs, tad varbūt viņi finansēs vairāk. Ir dažādi ļoti satura veidotāji. Tas ir ļoti individuāli, nu, tā kā, zin kā, mēs arī nedzīvojam kaut kāda sociālisma, ja esmu saturu veidotājs un taisu, un es domāju, ka mēs taisu kaut kādu vienreizēju saturu, tad uzreiz tev ir kaut kāda sajūta, ka tev pienāks kaut kas, nu, nefigā nepienāks, vai tu esi mēģinājis sevi pārdot, vai tu esi strādājis ar mediju ar aģentūru, vai tu esi mēģinājis sasniegt potenciālus reklamdevējs, vai tu esi to izdarījis vai ne. Varbūt tavs saturs nav tik labs, ka tu esi iedomājis. Varbūt tu nevari pārliecināt zīmos, ka tā būs adekvāta atdeve. Nu tā, tas ir tas varbūt moments. Varbūt tev ir pirkties sakotāji galvā. Tieši tā, jā, jā, tas ir arī tas moments. Nu, tagad tas varbūt pirms diviem gadiem vai pirms viena gada, tas mēs bijām vienīgi, kuri domāja par šo momentu un jau
atpazīstam, ka ir kaut kāda problēma, nesakrīt dati, un viss ir dīvaini, tad sākam pētīt, un tad izradīs, ka jā, tiešām viņi piepērk tos sekotājus, tad varbūt tā influenceri tev vajadzēja maksāt ne 500 eiro, bet 50, nu tas būtu adekvāti. Nu, tas ir tas moments. Tagad visi, principus, tirgu spēlētājs to apzinas, bet arī vajag padomāt, ja mēs tad runājam vispār par to, ka medzinām to pasniegt kā profesiju, tad vajag domāt arī par savu darba etiku. Man ir tik maz satura veidotāji, kuri paši atskaits, kuri atsūta kaut kādu statistiku no saviem ierakstiem. Ir ļoti, nu, tā kā, nu, ir 3-4 cilvēki, kuri to paši dara bez atgādinājuma. Mm-hmm. Nu, tā, varam arī par šo padomāt. Nu jā, kā tu izturies pret to pasūtītāju? Tu kādā savā postā minēji asociāciju ar nosaukumu Infamous. Bet jā. Es nekur tīmekļu vietnē nevarēju atrast neko par to, kas tas ir, vai tas ir vispār vēl aktuāls. Un... Par asociāciju? Jā. Nu es biju domājis arī to ar Maņos asociāciju. Tu vienkārši to... Jā, kā... Infamous, tas ir šeit latviski slikti pazīst, pičaļni zviesni. Tas, jā. Ok. Tagad es gribēju atgriezties pie tā, ko tu jau sākumā tā kā gribēji uzbrukt šai tēmai, kad Golins sadarbībā ar tādiem partneriem kā Hype Auditor un Norstat Latvija 2018. Gadā izveidoja pirmo Latvijas, tagad man nesajaukt vai nepārteikties, Golin Accelerators of Relevance. Man liekas, ka man samirdzīsies mēli to izrunājot. Viss sanāca. Index un apbalvoja labākos datu ziņā ticamākos Latvijas influencers. Jums bija 3 kategorijas un 9 jomas. Es arī zem video pievienošu linku uz lapu, kurā ir atrodams tas. Saki, pirmkārt, kā radās varbūt šī ideja veidot šādu? Un vai 2019. Gada izskaņā, respektīvi tulīt, mēs varam kaut ko līdzīgi gaidīt? Vai tas bija tāda vienreizēja pieredze? Mēs sapratam, ka Latvijai jau bija divi mēģinājumi veidot topus. Bija Olsenam tops un DDB bija tops, kuri bija ļoti skarbi kritizēti. Un arī daļai, es domāju, ka arī objektīvi tur bija nepilnības. Un tāpēc mēs nolēmām veidot nevis topu, bet indeksu, jo ir... Skaidri mums zināms, ka dažādu satura veidotāju lielumi ietekmē gan viņu, gan sekotāju iesaistes faktoru. Nu, principā jā, par šo. Tā kā respektīvi, topi viņi skaita, cik daudz tev ir sekotāju un cik viņi, man šeit arī bija aktīvi. Un ja tu paņemsi kaut kādu tur, piemēram, Evelīnu Parkeri, kuri ir pārsvara jaunieši, kuri ir dasnāki uz laikiem un komentāriem, tad viņi automatiski ir lielāks engagement rates. Un mēs paņemsim kaut kādu līdzīgu kontu, kuram ir vecākā auditorija, tad tas engagement rate viņam būs zemāks. Un tad tas nebūtu visai korekti topa likt viņus. Tāpēc mēs sadalījam pirmkārt par tiem kategorijiem mikroinfluencers, medium un makro, jo viņam arī statistiski atšķirīgi engagement rate viduvēja, un tad arī sadalījam pa ietekmes jomām. Un tā kā to jaunatni mēs sadalījam arī. Tāda veida mēs gribējam arī izcelt tos labākus satura veidotājus savā jomā un savā kategorijām. Vai ir skaidrs tā doma? Jā, es sapratu. Es domāju par to, vai jūs šogad arī plānojat? Jā, mums būs janvārī tops par, vai ne tops, mums janvārī būs indeks par 19. Gadu. Vienkārši šo decembris bija pārpildīts ar dažādiem aktuāliem projektiem un pasākumiem, un mēs gribējam veltīt, mēs gribējam, lai tas dabūtu īpašu uzmanību mūsu indeksa, tāpēc mēs nolēmām parcelt to uz janvāri, kas ir tradicionāli, nav tik pārpildīts mēnesis ar pasākumiem, un arī mums vairāk mazliet resursu būtu. Es iepriekš nosaucu varbūt tādus nepopulārus vai visiem nezināmus tos vārdus. Hype Auditor, tātad ir Instagram analytics Rīgas. Jā. Un Norstat Latvija ir datu vākšanas uzņēmums.
Tad līdz ar to jūs arī piesaistījāt sadarbības partnerus, lai jums tas rezultāts būtu maksimāli ticams un lai nevarētu teikt, kad kaut kas ir ne tā. Tieši tā, mēs arī šogad strādājam ar, gan ar Hype auditoriju un ar Norstat. Hype auditori mums dot datus un viņi verificē tos sekotājus. Mums pārsvarā interesē, protams, sekotāja daudzums no Latvijas. Tā kā tur ir dažīs lieli konti, lieli vārdi, kuriem ir tikai varbūt 10% sekotāja no Latvijas. Tad mums arī tas... tā kā kvalificējies tas konts, kuram ir vismaz 20% sekotāji no Latvijas. Jo citādi tad mēs neskatām, kā vajadzētu sadarboties ar šo influenceru, ja tas nebūs efektīvi, vai nu tad mēs strādāsim ar konkrētu saturu veidotāju citu apsvērumu dēļ, ka viņi tur ir populāri, vienkārši sabiedrība. Nu tā. No Norstats mēs mērām sabiedrisku domu un skatāmies, kāda ir attieksme mūsu tautai pret influenceriem. Un tad šogad mēs arī bišķiņ vairāk pētīsim, tas būs vēl interesantāki tie dati. Man bija ļoti interesants gaits ar visiem tiem sarakstiem. Un kas bija tā viena lieta, ko es piefiksēju, ka tur praktiski neparādījās vārdi, kuri ir tā kā tradicionāli pieņemti, kur grozās visos influencer pasākumos, kur skaitās, nu tā, tautā jā, pieņemts, ka viņi ir tie top influencer. Un ieejot tajā sarakstā, nu, es lielāko daļu no viņiem tur neatradu. Jā. Kāpēc? Nu, tāpēc, piemēram, ja mēs runājam par Alinu Kelleru, man šķiet, vai par Agniju Grigoju, to brīt viņam abam bija sekotāji daudzums no Latvijas bija zem 20%, tāpēc viņi vienkārši nekvalificējas indeksam un netika indeksēti. Bet viņus tika par to informēts? Jā, protams. Jā. Mm-hmm. Tie, kuri, nu, pirmkārt, mums ir ļoti daudz ir pastāstīts arī pašu mājaslapa, tur visa metodoloģija ir aprakstīta. Jā, es pievienošu. Jā, tā kā tur visas atbild. Jo ļoti interesants, tiešām gāju arī cauri, bet labi, par Alīnu Bet tas ir viss tik dinamiski un mainas. Piemēram, tagad man šķiet Agnija un Alīna būs šogad indeksētas. Mums ir lielais sarksta tagad gandrīz 3000 kontu. Bišķiņ vairāk nekā pagājušajā gadā mēs meklējam tiešām vēl citīgā kopā ar Hype auditoru un par šo laiku arī parādījies jauna satura veidotāja. Tā kā situācija, vispār tas indeks vienkārši parāda tendenci, kas un ko, bet tā situācija, tāpēc mums arī patīk sociāla medija, ka viņi ir ļoti dinamiski un viņi uzreiz reaģē uz visam pārmaiņam. Un vienu dienu tu vari būt slavenība, nākamā diena vispār vairs nerelevants cilvēks. Bet indeks ir tāds apkopots veids, un tas nenozīmē, ka tie cilvēki nav mūsu indeksa, ka ar viņu nevajadzētu strādāt. Mm-hmm. Tur tu nevari paņemt šo sarakstu un pats tur in-house, tā kā, ok, es strādāšu ar šitiem, jo varbūt tavs produkts pilnīgi neder tai mērķa auditorijai. Mēs mēģinām to kaut kādu veidu generalizēt. Un mums arī ļoti labi sanāca, jo plus minus tas parādīja, virzienus. Arī... Jā, tur ļoti labi, tur ir tie, kur atbild par kulināriju, ēšanu un tad ir sadalīts par sportu un par dzīves stilu. Bet bija kaut kāda, piemēram, influenceri, kur pētīšanas rezultātā neizturēja pārbaudi, jo tur bija fake sekotāji? Mēs neizņemam ārā nevienu cilvēku, kuram ir fake sekotāji. Viņam vienkārši tas indeks būtiski pazeminājas. Tā kā viņi ir lielāja tabula, jo mums ir tikai tur top 10 no katras jomas. Mēs bet visus tur, piemēram, neizlakam. Nebija tāpat Maija ar Maņevu? Kur... Maija ar Maņevu toreiz bija, viņi uzbruka uz kontu, viņi piepirka sekotājs, viņi aiztaisīja ciet to kontu, un mēs arī pēc metodoloģijas nevaram vērtēt privātu kontus. Tad uz to brīdi, kad mēs notika vērtēšana, dīvainu sakritību dēļ, notika uzbrukums Maija ar Baņevai, un viņa bija spiesta taisīt ciet savu kontu kā publisko. Šogad arī notiks uzbrukums? Nav nekādas informācijas Es nezinu. Tagad viņa ir publisks,
Viņa tiks indeksēta. Es domāju, ja viņai ir tie 20% no Latvijas, un ja viņa tur tā, bet viņa teica, ka viņa indeks neinteresē, un viņa negribētu tajā piedalīties. Bet nu, mēs viņu indeksēsim tik un tā. Skaidrs. Bet šogad mēs piesaistam vairāk ekspertus, un tā kā mums tas, mēs saprotam visus riskus, un mēs gribam maksimalizēt to objektivitāti, un mums būs arī nozeres neatkarīgi eksperti, kuri vērtēs. Tā kā būs interesanti. Būs ļoti interesanti, es nevaru sagaidīt rezultātus. Vēl ir tīms lietas, par kurām es gribēju parunāt saistībā ar sociālajiem tīkliem, tas būs tāds pēdējās. Manuprāt, Latvijā ir novērojums divas tādas, vismaz sociālajos tīklos, tādas īpatnības, neīpatnības, parādības. Pirmā lieta ir tā, ka zīmoli izvēlās kvantitāti varbūt, nevis kvalitāti. Man vismaz rodas tāda sajūta, jo es jau katrā vienkārši epizodē pieminu, kā viss brauc ar Boltu un ēd Voltu, jo kāds scrollo cauri savam Instagramam, tā tu redzi tikai to, kas ir tā viena lieta, kas, manuprāt, krīt acīs un, manuprāt, brīžiem nostrādā kā antireklāma, vismaz man personīgi. Yeah. Un otra ir tā lieta, ka tiek izmantoti vieni un tie paši cilvēki, visu cieņu, un es ļoti mīlu un cienu to, ko dara Lelda Ceriņu, bet viņa visu reklamē. Viņa ir košļenēs, viņa ir gultās, viņa ir... Kāpēc mums ir, man liekas, ka mums ik pa mirklim ir tā, vienu mirkli tur bija Maija Rozīte, tad bija Anna Rozīte, atvainojos, tad bija Ketija Šenberga, tagad ir Lelda Ceriņa. Kāpēc tie zīmoli tā kā izvēlās viens un tās pašas sejas? Un kāpēc viņi reklamējās? Ja viņi reklamējās, tad viņi uzreiz reklamējās visos kontos. Ok, labi jautājumi. Vispār, kā es vienmēr jokoju, Latvijā dzīvo trīs cilvēki. tā ir viena atbilde, ka mums tev labus satura veidotāju kontu ir ļoti maz. Vajag apzināties, ka Rīgā, es domāju, dzīvo nu, vis optimistiskāk, man liekas, 650 tūkstoši cilvēku, un mums nevar būt 100 tādi lieli influenceri. Otrais moments, Leldai Ceriņai ir pēc statistikas viens no vislabākiem kontiem Latvijā vispār. Viņa sasniedz daudz cilvēkus, cilvēkiem patīk, ko viņi dara, viņi uzticas, viņi iesaistas procesi, viņi komentē, laiko, un Leldai arī ir diezgan izvēlīga, ar ko strādāt un ar ko nē, es no pieredzes zinu. Un to, ko viņi iesaka, pat ja par naudu, viņam tā produktu tic un pat ja arī lieto. Jā, mums daudz citas aktrises ir, kur ir ļoti daudz reklāma. Kaut vai skaistas modeles atgriezīsimies pie... Jā, nu tas ir moments. Varbūt tas ir nu, pirma lieta, ja tu dari kaut ko no in-house, tā nav pirma lieta, tad no otras puses, no reklamdevējas puses, tad mēs varam runāt, cik tas cilvēks, kas pārvalda budžetus vai taisa kampaņas, ir kompetents. Ja viņš nav iedzilinājis, viņš varēja iegooglēt top, tur nezinu, 10 latviešu Instagrameru, un tad tur uzpeldēs tie DDB tops, Olsen tops, ja viņi papētīs vēl mūsu Golin indeks būs, arī citi kaut kādi ir, tad viņi ņem šitos cilvēkus, kurie tur uz mēles, teiksim, tā vai Instagram. Tas ir moments tīri no marketinga personas, tā kā puses. Nu, tas ir arī, es domāju, ka es tas saprotu, ir arī visi. Es saprotu, to dara, jo, protams, nu, virbat, ir viņi varbūt nezin, kā ir citi. Otrkārt, viņi varbūt netic, ka ir vērts strādāt ar tie saucamiem nano vai mikro influenceriem. Tad vēl ir kaut kāds, ja tas ir globāls zīmols, tad viņam konkrēti ir kaut kāds KPI, Key Performance Indicators, jeb atslēg performance indikātori, ar ko viņam vajadzētu strādāt. Ja viņam globāla kampaņa rakstis, ka viņam vajag strādāt ar satura veidotājiem, kuram ir 50 tūkstoši sekotāji, tad tu neko nevar izdarīt. Mm-hmm. Vai tev paies ļoti ilgs laiks, kamēr tu pastāstīsi, ka Latvija tomēr dzīvo 2 miljoni, nevis 20, tāpēc mums nevar būt tik daudz satura veidotāji, kuriem ir 50k sekotāji. Tas ir tas moments. Tas arī, kas varētu tik viens no tiem faktoriem.
Un es arī zinu, ka tie ir reāli gadījumi reizēm. Bet aģentūras uzdevums ir vienkārši pārliecināt klientu, ka labāk ieguldīt savus eiros, lai tie atpelnītos. Un man ir ļoti labas pieredzes savā profesionālajā praksē. Es vienam zīmolam pārliecināju strādāt ar mikroinfluenceriem, un tad viss tas krēms, ko mēs tirgojam, tika izpārdots vienai online aptiekai, un viņi pat, nu viss viņam visa noliktava bija tukšā. Jo mēs trāpījām tieši mēs strādājam tieši ne trāpījām, bet tas bija apzināti un kalkulēti. Mēs sasniedzam tieši to mērķa auditoriju, kuram tas krēms bija domāts, un tiem satura veidotājiem arī ticēja. Un tas nebija nekāda maksas sadarbības, tur bija tieši, jo tām sievietēm tas krēms patika. Kādreiz man šķiet nebija varbūt tāds termins Latvijā, bet tomēr, tad, kad tika izvēlētas reklāmas sejas, tad viņa gandrīz tā sieviete vai tas vīrietis kļuva par tādu brand ambassadoru, jo tu zināji, ka rekur ir Anna Rozīte, un tad tur būs zīmols Bella, jo viņa tā kā pārstāv zīmola Bella. Bet šobrīd, es saku, rodas tāds, kad okay, man patīk ļoti konkrētā persona vai man viņš šķiet simpātiski, bet tad es nesaprotu, kuram zīmolam vai ko viņi tā kā izvēlas. Un tiklīdz tu sāc reklamēt tik daudz lietas, tad, man liekas, tas ticamības faktors pazūd. Kā? Es saprotu, ko tu centies pateikt, kas ir tie iemesli, kāpēc viņi izvēlās, bet vai tā kāds jādara? Būtu tavs ieteikums vai ko tu par jā. To domā? Es domāju, tas reputācijas moments ir ļoti svarīgs, un mēs, kad arī taisam tādu pirms atlasi, mēs skatāmies, vai tur vērtības, zīmola vērtības un konkrētas personas vērtības sakrīt. Vai viņi strādā ar konkurenci vai nē. Vai viņi ir Instagram augus un strādā ar visu, kas māksa, vai tomēr izvēlas, un tad viņa tas uzticības pakāpe ir lielā. Nu, tad to mēs, protams, vērtējam. Man arī nav interesanti strādāt ar kaut kādu meitenēm, kura vienā dienā reklamē Coca-Cola un pēc divām nedēļām Pepsi-Cola. Arī sekotēji nav stūbi. Un kā ar tiem zīmoliem, kuri visu laiku atkārtojās lentā? Vai tev liekas, ka tas ir tieši labi, jo tas tev ir acu priekšā un tad tas ir atkarīgs galvā. No vispār kopējas komunikācijas stratēģijas, kā strādā pats zīmos un izvēlas. Ja tā ir kaut kāda kampaņa, īstermiņa kampaņa un kaut kādam sezonālam produktam, tad tā vienkārši nav izbēgama, ka tā būs. Izmerīt līdz galam pagaidām ir ļoti grūti, jo mēs neredzam, vai tas sekotājs aizgāja un nopirka šito reklamējumu produktu. Bet kaut kādi ir kopēji indikātori, pēc kura mēs varam spriest, vai kampaņa bija veiksmīga vai nebija veiksmīga. Jo brīžiem rodas sajūta, ka viņi ir nevis marketingā aktīvi domājuši par to, kā to zīmolu padarīt simpātiskāku tam patērētājam, bet ir brīžiem sajūta, ka rekur mums ir iekrājies tas reklāmas naudas kaut kāds tur budžets un gads beidzās, un mums ir ātri kaut kur tas jāiztērē, un redz, kur ieliksim visu sociālajos tīklos, un tad lai visiem zibinās gar acīm konkrētie zīmoli. Šādus tas es biju dzirdējis, mana praksa man tā nav bijis, ka man atnāk klients, saka, o, mums vajag tur apgūt budžeta pārpalikumu, bla, bla, bla. Nu, tā nav, principā mēs svējam ļoti plānveidīgi. Reizēm, protams, ka tas varētu izskatīties kā pēkšņi, bet aiz tā stāv kaut kāds darbs un citi šķērsli reizēm, kad saskaņošana notiek ļoti ilgi. Nu, tur ir dažādas darba specifikas. Tad nians, kas to ietekmē, bet es sapratu, par ko tu, bet tā problēma ir tā, ka mums ir trīs cilvēki Latvijā, jā, un tad visi grib to uzmanību dabūt. Vai nu tas ir vienmēr labi reklamēties, izmantot satura veidojus kanālus kā reklāmas tabu, es domāju, ka nē. Jo tagad tu vari arī nopirkt reklāmas sociālos tīklos. Ir cita problēma, ka daži tur tie īpaši jaunieši izmanto to saucamus adblockers, ka viņi ir kaut kādas speciālas programmas, kas vienkārši izņem ārā visu reklāmu no mājaslapām vai no sociālajiem tīkliem, tad viņi to neredz. Tad tur vajag pētīt, vākt datus un analizēt šo. Jo, man liekas, ir vairs, ja kādreiz
mārketings domāja par to, kā izveidot maksimāli interesantu reklāmu, kā izveidot saukli, kas varbūt būs tāds catchy, kas tev būs interesants vai kaut kādu kontroversiju savā plakātā atainot. Tad šobrīd ir, nu, tā kā mēs ieliksim to naudu sociālajos tīklos, tas strādā un tas nostrādās. Līdz ar to man nav īpaši jāpiepūlās izdomāt kaut kādas jaunas inovatīvas idejas. Es šo skaidru ar to, ka tas vispār influencer marketings ir tādā uzplaukuma stadija, ka tirgus vēl nav stabilizējis vai nozare, un tas burbulis nav pārplesis. Tāpēc pie tām un vēl tas kļūdas izmaksas nav tik lielas, jo mums pagaidām influenceri nesaņem tik lielas atlīdzības, un tas kampaņas salīdzinoši ar tradicionālajiem medijiem vai online medijiem nav tik dārgas. Tāpēc tu vari riskēt ar šo naudu. Protams, ka ir dažādi uzņēmumi, viņi analizē vai neanalizē, nu, kad ar caur tiem mēģinājumu un kļūdam tu varēsi saprast, strādā vai nestrādā. Kad tas maksās tikpat kā tradicionāls mēģinājums, cilvēki būs vairāk apdomīgi par to, vai ir vērts strādāt ar konkrētiem satura veidotājiem un kādas vai kampaņas vai kampaņai vajadzētu būt dziļākai nekā vienkārši kaut kāda product placement un es stāvu ar Coca-Cola spurciņu, kura ir puse atverta un puse izdzerta un tā, nu, tas ir tāds moments. Mm-hmm. Bet runājot par Coca-Cola, Coca-Cola principā PR nav vajadzīgs, viņam ir tāda posma, ka viņam vajag tikai reklāmu un atgādināt par sevi. Un Coca-Cola to ļoti labi apzinas, tāpēc viņam vajadzētu, lai vidojas cilvēks redzēt to Coca-Cola vismaz vienreiz nedēļa. Nu jā, lai viņam ir acis priekšā. Jā, jā, jo nevajag tev nevienam nevajag skaidrot, kas ir Coca-Cola. Es domāju, tur viņa zīmola atpazīstamība ir 99% arī Latvijā. Nu, tas ir tā moments. Bet es savā ikdienā nenodarbojos ar reklāmas izvietošanu. Es nodarbojos ar sabiedriskam attiecībam. Un mans uzdevums ir, lai zīmols ieņemtu vietu cilvēku prātos, un reklāmas uzdevums ir šo vietu tur uzturēt. Ne uzturēt, bet lai tās zīmols tajā galvā paliktu. Mm. Un tas ir tāds, un tad mēs varam skatīties un varēt, bet nu, nav atbildes, kas ir akmeni kaltas, kaut kādas ir, protams, kaut kāda klasiska pieredze, bet es domāju, ka pēc gadiem, nu Latvijā pēc gadiem diviem, točna šī joma stabilizēsies un mums būs plus mīnus kaut kādas instrukcijas, kā vajadzētu to darīt. Līdzīgi, ka tagad visiem skaidrs, kā strādāt ar drukas medijiem vai ar vidas reklāmu vai TV reklāmu. Mhm. Labi, tad pārslēgsimies nedaudz citu tēmu. Tu kopā ar Gunu Leiškalnu Roku pirms kādu laiku izdevu grāmatu Stils. Mhm. Nebija tā, ka bija baigi viegli izdomāt, ko vilkt mugurā ar tevi tiekoties. Kā radās vispār ideja un kāpēc šī sadarbība, kāpēc jūs kopā to darījāt? Hmm. Jā, tad grāmata ir bišķiņ vairāk nekā gads. Mēs to esam izlaiduši klāja septembrī 2018. gadā. Un to grāmatu mēs rakstījām varbūt nu, 3 gadus. Vispār viss ir sācis ar to, ka mēs esam kļuvuši ar Gunu par draugiem, tādiem ļoti tuviem, īstiem draugiem. Mēs šķiet, ka mūsu draudzība ir tagad vai nu 10 vai 11 gadiem. Kā jūs vispār iepazināties? Mums stādīja priekšā viens otram Bogdāna Kandrašina tāda bija sabiedrības dāma, aktuāla, arī fotogrāfa Kandrašina, Sergeja Kandrašina sieva. Viņam ir dažādi projekti, gan arī tas slavens kalendārs, gan arī TV šovs, realitātes šovs, kura laikā es arī ar Gunu mašķiet arī iepazinos. Tā kā mūs savada kopā Bogdāna Kandrašina. Vispār, ne, pirmā mūsu tikšanas bija vienā no pirmajām Latvijas stila un modas balvām, es neceros kurā, otrais vai trešais, un tad es jau zināju Bogdānu, un Bogdāna man iepazināja ar Gunu, un tāda, kopš tā brīža mums sāka veidotas draudzība, un tad mēs esam kļuvuši par draugiem, un tad
žurnāli dažādi un pārsvarā privāta dzīve mums saka lūgt komentārus. Jā, par stilu par dažādām. Kā ir mūsu prominents ar apģērbs. Tā. Es negribētu nokļūt zem tavas lupas šādā atvērumā, jo tu neskopojies izteikt arī diezgan tādus tiešus un atklātus komentārus. Jā. Kāpēc vispār jūs tikāt uzrunāt no šī stila aspekta? Es nezinu, kā atbildēt šo jautājumu. Tu vajadzētu drīzāk redaktoram jautāt. Jo tu neesi studējis, nezinu, kāds stilu neko saistīt. Nē. Vienkārši kaut kādu, nu, es ticu, ka man ir laba gaumas sajūta, un plus es arī sapratu kontekstu vispār, kas un aktualitātes. Un Gunai ir ļoti laba gaume un pieredze, un viņa arī studējusi MGU starptautiskas attiecības, tā ka viņi visi zina, kas ir etiketa un protokols. Tev bija kaut kāda ienaidnieka pēc tam, kad tu biji dokumentējis? Jā, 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 ir ļoti labs stāsts. Es nezinu, vai es to varu pateikt. Droši. Neviens neuzzinās. Jā. Tikai man pastāstīs. Es vārdu neminēšu, bet tātad reāls gadījums saistīts ar maniem komentāriem. Tātad viena sieviete pirms kaut kādā liela notikuma, kur bija vai nu gada balva, kaut kas tāds, kur bija pieteikts dress codes black tie, piezvanīja un pajautāja, kur tad savam pavadonim, boyfriendam vai draugam vai kungam, nezinu, kādas viņam attiecības, atrast smokingu. Un tad es noskaitīju dažas vietas, kur to var iegādāties, un viņa vēl pierreiz pēta, a, ko man tad vilktu? Viņa kaut ko aprakstīja. Teica, ka tas ir no Vivian West. Tad es saku, nu, atsūti lūdzu bildes, jo es tā no apraksta man grūti iedomāties. Tad atsūti bildes, es tad tev nokomentēšu. Viņa to nebija izdarījusi, un tad viņa uz Black Tie atnāca kaut kāda divdalīga komplekta. Black Tie, protams, pareiz palielam kleitu, garo. Mm. Viņa bija kaut kāda veste un svārki, un tas vairāk izskatījās pēc kokteila, un tas arī ir uzrakstīja, ka kungs tiešām izskatījās pēc viņiem gan formāli, viņš izskatījās pēc dreskoda, kā pēc visiem noteikumu, kā arī izpildījums bija lielisks, viņam tas viss ļoti labi izskatījies, un bikšu gārums bija vispareizi. Viņa bija kaut kādā dīvainā komplekta, kurš noteikti pēc dreskoda niederējis, un arī izpildījums bija tāds apšaubams. No, par to es arī pateicu. Tad, few months later, kaut kā Coyote Club'a, kaut kāda balīta tajā VIP rūmā, kur bija tas uz skatuves, tagad ar pārbūvēs, tur bija man šeit Moe Lounge. Tad viņa bija tāda stipra dzērumā, un viņa redz, tu! Ko tu man tur apdersi privātā dzīve? Es tev taču teicu, kas man būs smugura, un tu teici, ka viss labi smuki, un pēc tam tu tādu raksti. Es sapratu, ka es varu kaut ko pastāstīt, atgādināt, kā es atceros šo situāciju, un es atceros ļoti labi, un man ir sarakstē ar to cilvēku. Un bet sapratu, kā labi, es tikai atvainojos par to, kā viņa tā jūtas, un es neko nevaru izdarīt. Un, tā, un tad tur sāks spēlēt kaut kāda enerģiska mūzika, tad viņa cipa, es vairs no tevi nerunāšu. Tad viņa pagriežas ar muguru, eju uz priekšu, un viņa nokrīt un tas skatos ar visu savu glāzi. Tas man atgādināja to momentu no Sex and the City, kad kad Kerry uz tad ir kaut kāda balīte, kura visi vairs nepīpē, un tad ir kaut kāda draudzene Lexi vārdā, kurā mēģina uzpīpēt, meklē. Viņa izkrit pa logu. Jā, un viņa aba galu izkrita pa logu. Tur bija mazliet cits stāsts, bet cinematografiski tas izskaties ļoti līdzīgi.
Es atkal domāju, tur, kur Kerija gāja pa mēli, tad, kad bija modas nedēļa, viņa arī nokrita. Bet jā, kritiens pa logu bija iespaidīgi. Jā, tā kā man tas vienkārši tur tā būzika bija tāda episka, enerģiska, un viņa tur visu tas... Skrītiens uz sejas. Bet tagad viss ir kārtība. Mēs ar šo cilvēku, ko šo sievietēsim labas attiecības, vairs par to gadījumu nekad nu, mums nav ieminējis, jā, nerunājam. Nu, jā, tā kā tas ir to, ko es zinu. Citi tur baidas, bet es nekad neju uz personībām, es neapdrašu cilvēkus, vienkārši runāju vienmēr. Ko tu redzi? Es ņemu vērā kontekstu, pasākumu, pasākumu vietu, laiku, pieņemumu dress kodu un tad to realitāti izpildījumu. Par šo es runāju. Protams, ka mums Latvija, kur arī mūsu maza sabiedrības ir liela nelaime, ka mēs kritiku nevaram izteikt, mēs ar visiem gribam draudzēties un tāpēc mēs tajā viduvējība arī dzīvojam. Nu vot, par grāmatu. Kad mēs jau rakstiem vienus un tos pašus komentārus jau desmito reizi, mēs ar Gunu sapratam, ka vajag kaut ko darīt ar šo. Un vajag izglītot. Izglītot, bet apkopot mūsu visu pieredzi un izlaist grāmatu. Nu vot, tāda ideja bija veidojusies. Un, kā, un mūs arī privāti vienmēr cilvēki jautāja gan Gunu, gan man, tad arī augstas amatpersonas, ko tad uzvilktu. Tas, lai jūs nedod divas, pēc tam neuzrakstat žurnālu, nu, kā viņi būt. Ir apģērbši. Nu, es zinu, ka dažas ministres tur arī pārdzīvoja daudz, un tur, nu, es nezinu, vai viņi raudēja vai ne, bet nu, tas tāds moments. Un ļoti labi, tas nozīmē, ka cilvēkiem tas rūp, un kā ir... ir tas plēsums starp realitāti un kā vajadzētu būt, un lai to pārvarētu, vajadzētu kaut kādu grāmatu. Jeb zināšanas, ko mēs varēsim pārādīt caur grāmatu, kas, mēs izdomājam, tas ir labākais veids. Nu, tad mēs to grāmatu stils rakstījam. Vizuāli ļoti skaista grāmata. Paldies. Kā ir, kā jūs sapratāt to struktūru, ka jūs tur gribat pieminēt gan tradicionālos dress kodus, aprakstus, gan jūs izcēlāt kaut kādas sabiedrībā pazīstamas dāmas, kuras atbilst konkrētajiem aprakstiem. Kā radās tā struktūra, kā jūs izdomājāt? Respektīvi, gan ir satura rādītāji. Mm-hmm. Ok, tad mēs gribējam rakstīt principa par lielākoties Latviju un Rīgu un Ridziniekiem, jo sarkans paklājs Maskava, nezinu, Los Angeles, New York un Parīze ir nav tas pats, kas sarkans paklājs šeit pie mums Rīga. Un šādu grāmatu par dress kodiem vispār ir ļoti daudz, bet kas nebija tīri par mūsu realitāti, par Latvijas. Tāpēc mēs arī aprakstam mūsu sabiedrību, mūsu mūsdienīgo sabiedrību, no kurienes tā tie visi skaistuma kodi priekšstāti ir izcilušies, veidojies, un tad mēs hronoloģiski ejam par tiem periodiem, no sākot no 80. No atmodas, pirms tam mēs aprakstam arī padomju savienību, nu, kas un kad tur notika arī Aleksandrs Vasiljevs deva savu ieskatu, kuram varbūt mēs nevisai piekritam, bet tomēr viņš ir profesionāls un autoritāte. Un tad mēs ejam par visiem tiem 90. Un mēs aprakstam, tas saucam style tribes, jeb stila cilts. Tad mums ir tie intelektuāļi, Latvijas jaunas dāmas, traks pilsētnieces, tad ir it girls, un tad mēs beidzam ar hipsteriem. Tā kā mēs varēsim iziet visu no atmodas, sākot, beidzot. Bet kā tev liekas, vai tagad tās robežas, vai tie pieņemtie standarti, ko sevi apzīmē, tur black tie, vai red carpet, vai smart casual, nezinu, visi tie dažādie veidi, vai nav drusku pamainījies tas, jo, piemēram, arī, manuprāt, katra sabiedrības dāma vismaz reizi ir izgājusi amorālas, kas jā. Būtībā ir nāpats krakls. Jā. Vai tu, kā tu redzi, tu pieļautais atkāpes, vai tev šķiet, ka tomēr ir tie standarti, kur ir jāievēro, un ja tas ir
black tie, tad tu nevari iet peņuārā, lai cik skaisti tas būtu? Vai... Cik skaļi tas neizklausītos pirms grāmatas, vispār nebija nekāda standarta. Tagad mums tas būja mūsu mēģinājums arī kaut ko nofiksēt, kas notiek mūsu sabiedrība un kā vajadzētu, kādi ir noteikumi un kā vajadzētu pieturēt. Tas arī grāmatā ir rakstīts, kā noteikumus arī pārkāpt. Bet, lai pārkāptu noteikumus, tev vajag no sākuma zināt tas noteikumus. Mm-hmm. Ja tu pārkāpti noteikumus neapzināti vai savu stulbumu dēļ, tas ir pavisam cits. Tas ir nekā, tā ir kaut kāda pozīcija tev. No, tas reizam tu vari arī izteikt savu pilsonisku, politisku vai personīgu pozīciju, nevarot ieteikumus. Bet no sākuma tev vajag saprast, ka, nu, kādi ieteikumi, noteikumi ir. Tātad kaut kādas atkāpes ir pieņemams, protams, ja tu to dari gudri un pareizi. Jā, bet tev vajag, ja tas ir apzināti, es to apsveicu un varu atbalstīt, ja tur ir pozīcija, bet ja tas ir dēļ stulbuma vai nezināšanas dēļ, nejauši tas sanāca, nu, tas ir vienkārši nevēžība. Tā es to teiktu. Jo dreskots nav tikai par tevi, bet arī par apkārtējiem cilvēkiem. Ja tu esi pieklājīgs cilvēks un sabiedrības daļa, tad tev vajadzētu arī ievarot noteikumus, lai dzīve apkārtējiem būtu mazliet labāka. Arī tāda veida tev pašam arī būs labāk. Un par tavu jautājumu, par aktualitāti, mēs rakstījām to grāmatu, vai viņa būtu vismaz aktuāli 2-3 gadus, un tad nākamā gadu mēs sapratīsim, vai mums vajag taisīt revīziju vai nē. Es tieši gribēju teikt, ka man šķirstot to grāmatu paliks sajūta, kad varbūt pēc laika vajag izdot jaunu izdevumu, jo man šķiet konkrēti arī to sieviešu pieminēšanu un viņu aktualitāte, nezinu, pēc kaut kādiem laikiem tās pašas It Girl, viņas jau varbūt vairs nebūs It Girl tajā mirklī. Pilnīgi noteikti, es domāju, ir jau veidojies tāds jaunais style tribe, kas varētu raksturot kā Gen Z. Un pilnīgi noteikti jaunajā izlaidumā mēs par to rakstīsim. Bet uz to brīdi, kad mēs rakstījām, tas nebija skaidrs. Bet tur vienkārši tie cilvēki, kuri tur ir, viņi, es domāju, viņi nezaudē savu aktualitāti arī pēc 2 gadiem. Tad mēs redzēsim. Bet kas noteikti, ko tur var izmantot, tas ir, mums ir 7 pamata dreskodi, kuri nemainīsies pēc 5 vai 10 gadiem arī pasaules kontekstā. Tur viņi plus mīnus ir tādi, tad, ja tu saproti visu to kontekstu, par kuru mēs rakstam, tad arī tu varēsi saprast, kādas ir formulas mūsu sabiedrība, un tad pielāgot visus dress kodus esošam datumam. Mm. Un tad mēs tur rakstam arī par to, kā skaisti pieņemt viesus, kā izteikt pateicību, kā veidot savu garderobu. Un tur ir tādas klasiskas lietas, kuri kalpos nu, ļoti ilgi. Un tādas timeless lietas. Timeless, jā. Kādas lietas iegādāties atlaižu laikā, ko ņemt tur. Jā, mūžīgais jautājums. Jā, mūžīgais, jā. Tad mums arī kā pozēt fotogrāfam, kā uzvesties sociālais mēdījos, kā uzvesties sabiedrība. Kad ir tas moments, kad vajadzētu izslēgt savu telefonu un atlikt to. Tad mēs arī dalāmies ar savam receptem, vairāk gūnā ar savu dzimenes receptem. Un tad arī ieteikumi, kā tur mēs rakstam ne tikai par dreskodiem, arī par situācijām. Kā ģerties kāzas vasara laika vai ziemas laika, kā apmeklēt bēres dzimšanas dienas. Man liekas, tas ir viena no lielākajām problēmām. Mēs arī bieži draudzinēm apspiežam, tiklīdz ir kāzas ziemā, tā visas sievietes ir melnās kleitās ieradušās. Jo kā, nu, tu ziemā tev jāvalk mētelis, es te tagad būšu melnā kokteļa kleitā un viss kā viena ir melnā. Labi, ja melna nevis balta, ir arī gadījumi, kad sievietes izvēlas arī baltu krāsu ne savas kāzas, un es domāju, ka tas ir pilnīgi, pilnīgi nepieklaigi vai nu kaut kāda pozīcija. Pozīcija, jā, iespējams. Ja tā ir pozīcija apzināta, ok, tad es gribētu zināt šo stāstu. Ja tas ir vienkārši neuzmanības nezināšanas dēļ, tad tas ir ļoti nepieklaigi. Un tad mēs arī runājam, kā aiziet uz pirmo randiņu, kā aiziet uz darba interviju, un tad mums dažādi eksperti arī komentē no savas pieredzes un ekspertīzes. Tu teiki tik interesanti stāsti, varbūt var pateikt, kur
saprotu, ir pagājis gads, bet tiem, kur vēl nav nopirkuši, es pat redzēju Manilā, kas ir uz Starbucks ielas veikaliņā. Varbūt ir vēl kādas vietas, kur var nopirkt krāmu. Vajadzētu pasteikties, jo tiešām ir palika ļoti maz no tas tirāžas. Jā, Manilā arī bija kādi trīs eksemplāri. Jā, vislabāk cena ir, protams, mūsu mājaslapa stilagramata.lv. Tur var nopirkt un Romnīvu aizsūtīsim pa divām dienām. Ja jums patīk šopot veikals, tad visur, ne visur, es nezinu, vajag skatīties Jānis Roze. Globusa man šķiet viss ir jau beidzies, tā kā tā. Bet mājaslapa jūs varēsat vienmēr dabūt, un ja ir vēlme, varēs arī personalizēt, un mēs ar Gunu parakstīsim. Jā. Jā, tas tāds foršs bonus. Nu, labā ziņa ir tā, ka jūs domājat arī par turpinājumu. Vēl viena lieta, par kuru es ar tevi gribēju parunāt, jā. Ejot caur taviem sociālajiem tīkliem ļoti aktīvi, es uzdoros tavam ierakstam, ka tu esi sācis lasīt Robina Šarmas grāmatu The 5AM Club, yes. Kas nozīmē, ka tu celies 5:00 no rīta, kas man liekas vispār nereāli, neiespējamā misija, man pamosties 9:00 ir grūti. Ko tev šī grāmata deva? Vai tu pirms tam jau biji tāds cilvēks, kurš cēlās agri no rīta, vai tas ir mainījies grāmatas iespaidā? Un, jā, kāpēc 5 no rīta? Kāpēc? Es tajā ierakstā arī ir par to ieminēts, bet atkartošu tos interesantus stāstu. Tad pirms gada es sekoju vienai Lietuvas Instagram zvaigznei Agnei Jelgavičūcē. Viņa ir L'Officiel žurnāla galvena redaktora. Pirms tam viņa strādāja cita žurnāla. Viņa tāda, mums pat Latvijā tādas sievietes analoga nav. Teikt tā. Viņi seko 250 tūkstoši cilvēku, gandrīz viss ir no Lietuvas, nu tā kā viņi ir tāda slavenība. Trendsetter. Jā, nu viņi tur ir tā, jūs varat papētīt, viņi tāda ļoti atklāta visi par savu dzīvi, par visam savam plastiskam operācijam, nu tā. Un tad viņa, es viņa sekoju, nezinu, sākas viss tas profesionāli, jo mums bija arī dažādi sadarbības projekti ar viņu, bet tagad man liekas interesē, kas tur notiek Lietuvā. Nu, lūk, tad viņa viena kaut kāda vasara pagājušā gada iepustēja skaistu bildi no palangas, no pludmales, kaut ko tur lietuviski rakstīts, un tur bija pieminēts 5AM Club. Es nepētīju, kas tas ir, bet sapratu, ka viņa cēlās 5 no rīta un ir laimīga. Un tad kaut kā man zemapziņa tas saglabājas. Un tad šovasar man bija tāds akūta vēlme uzlabot savu dzīvi, sakartot savu dienas ritmu, taisīt kaut ko, kaut kādu veidu, kaut kādas pārmaiņas es gribēju, augstu pārmaiņas. Un tad es atceros par to 5AM Club un atradu Audible, tas ir Amazon servis, kur var klausīties audio grāmatas, šo grāmatu noklausījusi. Un uzreiz tas iedarbojas, un tā kā sāku celties agri no rīta, 5:00. Bet tu esi, tu pats sevi pieskaiti pie cīruļiem vai pūcēm? Es daudz mēģināju iedziļināties tajā, es jautājums ir zinātniski pētījumi, kuri noliec tādu vispār cilvēku sadalījumu, ir citi, kuri to apstiprina, bet es domāju, ka mēs visu varam mainīt un principā mēs esam plus minus pielagoti. Labi, tagad tu celies 5:00 no rīta, jā. Ko tu dari? Man ir vesels rituāls, kas ir aprakstīts arī Šarmas grāmatā, viņš iesaka, iziet caur 20-20-20, jeb 20-20-20 rituālu, un pirmas 20 minūtes tu nodarbojies ar kardio, lai tiktu vaļu no kortizola un adrenalīna, kas tev ir tavā ķermenī? Ne ķermenī, bet asins plūsma, tie hormoni, kuri tev palīdz pamosties, bet ar kardio tu varēsi viņus mazināt. Un ja tu mazināsi no rīta kortizolu un adrenalīnu, tad tu būsi mierīgāks pa dienu. Tu vairāk būsi racionāls, mazāk te varēs kaitināt mazāk tā apkārtējā vidē. Bet tas mērķis ir vairot savu darbu
produktivitāte. Mērķis ir dzīvot labāku dzīvi. Tā. Un pilnveidoties. Un tas 5 AM klubs dot papildus laiku. Viņš tev dot rāmi, kura tu var attīstīties. Nu, vot, un tad tūlīt varēsim iziet cauri tam rituālam, ja? Un tad es pastāstīšu, ko es tālāk daru. Tad pirmās 20 minūtes kardio, lai pamosties pa lielam un sagatavot savu labsajūtu un nodrošināt tev visai turpmākai dienai. Pēc tam nākamās 20 minūtes vajag veltīt vai nu meditācijai, vai refleksijai, vai reflektēšanai. Un tādu veidu tu var meditēt. Un refleksija ir ļoti vienkārši, ka tu vādi savu žurnālu, aizpildi dienas grāmatu, raksti par savām sajūtām. Principā tas varētu būt gan free writing, kad viss, kas tev galvā, tu pieraksti uz grāmatas. Tad veidu var tikt vaļā no saviem psiholoģiskam problēmu kaut kādam, vai saprast, kā tu jūties par kaut kādiem lietām, kas tev traucē dzīvē. Saprast savas prioritātes, mērķis, tas ir laiks, kad tu pats ar sevi, bez telefona, ar savu pats ar sevi sēdi un saprot, kas tev dzīve tad aktuāls un ko tu gribētu sasniegt. Arī var plānus kaut kādas veidu un tā. Vienkārši parakstīt. Un es parasti 10 minūtes meditēju un 10 minūtes rakstu žurnālu jeb dienas grāmatu. Un pēdējais 20 minūtes vajadzētu atvēlēt pašu attīstībai. Tu vari lasīt grāmatas. Pa 20 minūtēm var daudz izlasīt. Un tie cilvēki, kuri saka, ā, man nav laika lasīt grāmatas, blā. Un tev ir laiks sēdēt 3 stundas un scrollēt pa Instagramā. Nu, 20 minūtes, protams, tas 20 minūtes var pārvēsties arī stundā. Ja? Un šorīt es skrēju 40 minūtes, nevis 20 minūtes. Jo es, nu, man bija labs skarastavoklis un neskatoties to, ka es maz pagulēju, jo iepriekšējā vakara man bija pasākums un vajadzēja vēl iet gulēt. Tā es parasti mēģinu cenšos būt gultiņa jau pirms 10, lai 10 es varētu jau gulēt. Mm. Un man palēmējas, lai aizmigtu, man vajag 5 minūtes un es varu jau uzreiz tur čučāt un redzēt. Tu centies arī savus mainiekus ievilkt šajā savā? Es esmu diezgan liberāls un es ceru, ka ar savu piemēru es varu parādīt, ka tas varētu kaut ko mainīt, bet principā, ka jā, mainieki tagad arī cēlās bišķiņ agrāk un neigot arī līdzi man. Un tā, nu vot, un pēc tam, kad tu esi izpildījis visus savus rituālus, tev ir laiks sev. Tu var plānot savu nākotni. Dziļāk. Tu var lasīt grāmatas, tu var skatīties seriālus, tu var kārtot māju, tu var mācīties universitātei, tu var gatavot ēdienus. Tas ir laiks, ja tu esi biroja darbinieks, līdz no 6 līdz 9, 3 stundas var izdarīt visu. Es principā gatavoju ēdienus, kārtoju māju. Jā, es skatījos, tu aizrāvies arī ar kūku cepšanu. Es sen to daru, vienkārši tas nebija varbūt tik publiski. Mm-hmm. Tā, man patīk gatavot, tas ir tā kā viens no maniem laika pavadīšanas veidiem. Un es arī no rītos man ir laiks tam, nu, tu reāli pa 3 stundu var kūku uztaisīt vai tortu uztaisīt. Nu, tas tā, nu, vot, varbūt es arī mēdzu reizam aiziet uz darbu ātrāk, tad es klusumiņa varu pastrādāt, neviens man netrauc, telefons nezvana, kolēdzi nejauta neko, un tad var iedzilināties, tas saucam deep work, fokusēt, strādāt pie projekta, un tad iet ātrāk no darba, un tad tev ir dienas gaisa, un tu var aiziet uz veikalu, un pasportot vēl, nu tas tā. Cik tu sen jau praktizēji šo 5 AM klubu? Nu, ne tik sen, lai par to tik, nu, es no, tas bija no no augusta vidu, bet tam man bija pārtraukums daļa tā, ka man vajadzēja saspēst zobi, pēc tam tur bija vesela drāma, un tad es nevarēju skriet, un tad vēl nevarēju skriet, un, vopšim, tad man bija pārtraukums, bet tagad man šķiet, ka, un tas Šarma saka, ka, lai ievestu normāli visas jaunas ieradumus, vai mainīt savu uzmanību, vajag 66 dienas, nevis 21 dienu, kā daži saka, vai 7. Jā, es arī kaut kur lasēju 66 un dienas. Tagad es esmu kaut kādā 55. Vai
Vopšim, pa lielam man līdz Ziemassvētkiem es ievedīšu to jauno uzvedības modeli. Tu jau būs ieviesis savu kā ritmu, kā dabīgi. Jā, cīpa. Nu, tagad man nav problēma to darīt. Vienīgais, ka tiešām, ja ir darbs vēlu, tad ir grūti. Un tad es šorīt tomēr domāju, ai, varbūt es pagulēšu ilgāk un tā. Un nē, tomēr es saņēmos. Un tā, nu kā, man nevajadzēja pat saņemt, es vienkārši piecēlos un visu un aizgāju skriet. Un tā. Tas sāk pamazām jau kļūt par ieradumu. Tas man šķiet jau ir gandrīz. Bet tas Šārmo saka, ka tas pēdējais 22 dienas ir ļoti skaistas. Nu tā, tā kā, nu vot. Un tāda veida, nu kāpēc arī pat ir praktiski cilvēki, kuri saka, ka man nav laika sportot neko. Un tas Šārmo saka, ka ikdienas mazie uzlabojumi, bet ikdienas, pat mikro uzlabojumi noved pie fantastiskiem rezultātiem arī pēc gada. Un ja tu sportu iedomājies 20 minūtes katru dienu, nevis reiz mēnesī 2 stundas, Jā, taisnība. Tur ir cita, es arī, nu, es nometu mazliet svaru, es tagad man nav kaut kāda atelpa, kad es uzkapu uz piekto stāvu, nu, es jūtos daudz, daudz labāk. Tiešām daudz. Jā, uzlabojies pašu sajūtu. Un tad man normalizējas viss tas grēmošana, un es reāli kā Šveices pulksteni visas savas lietas daru. Pēc minūte, minūte. Viss ir sakārtojies. Jā. Klau, vēl viena lieta, par kuras gribēju parunāt. Mēs jau gan aizkadrā runājām, teica, ka tu baigi negribi iedziļināties šajā tēmā. Es arī saprotu, ka pēc. Bet, manuprāt, viena no tādām pozitīvajām lietām, ko piešķir slavenības vai atpazīstam cilvēku status, ir tas, ka tu vari kaut kādu mesidžu nodot lielākai cilvēku grupai. Un es gribēju konkrētāk parunāt par seksuālo orientāciju, jo... Tu esi skaļi pateicis par savu seksuālo orientāciju, un līdz ar to es gribēju uzzināt tavu viedokli, vai tevi drusciņi neaizvaino tas, ka ir skaidrs, ka Latvijā līdzīgi kā influencer nav tā, ka homoseksuāli cilvēki arī ir tikai trīs, tie, kuri ir skaļi par to pateikuši. Vai tev drusciņi neaizvaino tas, ka ļoti liela sabiedrības daļa, respektīvi no populāriem cilvēkiem, tomēr izvēlas nerunāt par šo tēmu, tādējādi varbūt neiedrošinot tos, kuri nav pazīstami, atpazīstami, bet neiedrošinot viņus kaut vai savai ģimenei atklāties. Jā, Laura, es domāju, ka es pilnīgi piekrītu, ka tas ir forši, kad cilvēki, kuriem ir kaut kādas platformas, arī var izmantot tos, lai veicinātu pozitīvas pārmaiņas sabiedrībā ar savu piemēru vai vienkārši runājot par kaut kādam problēmam. Un es domāju, ja mēs dzīvojam liberālu pasaulē, kuri visdrīzāk ir vislabākais veids vai sabiedrības modelis, kurā dzīvot, tad katrs var dzīvot tāds, kas viņš ir, un ja viņš netrauc citiem, un tas viņu arī netrauc. Tas būtu labi, varbūt, ja tie cilvēki izietu ārā no skapja un parādītu, ka tas ir it's okay to be gay, jo tas ir okay. Mm. Arī Latvijā neesam mēs kaut kāda tur Ziemeļkoreja. Jā, bet amerikāņi, man liekas, daudz brīvāk runā par šo tēmu. Tas ir atkarīgs no kurā. Ja mēs runājam par kaut kādu New Yorku vai par East Coast vai West Coast, tad tā nevajadzētu būt problēma, bet bija Orlando briesmīgs tas traģēdija, kad kaut kāds tur Džeks bija uzspridzinājis to geju klubu, un tas, nu, tas notika Amerika, tā kā tur. Bet mūsu sabiedrība ir tāda ļoti pieņemoša un pasīva, es teiku, kaut kādu veidu, kad mūs tur pacel nodokļus, viss tur paburkst kaut ko tur virtuvē, bet neko nedaram. Bet satiekoties kaut kādās aizkulisēs vai pasākumos, ja jūs jau, nu, mēs tomēr visi viens otru pazīstam, mēs saprotam, kurš es to pārstāv. Es nekad neko nevaru pateikt, tas arī etikas jautājums. Es svecis nebiju tūrējis, varbūt... Jā. Varbūt tev tikai viena gadījumā bija turējis veca, bet tas ir arī starp mani un to cilvēku. Tā kā es nezinu līdz galam. Nē, tā draudzīgi uzsist pa plecu, hei, varbūt tas iedrošinātu vēl daudz cilvēkus. Es nezinu. Es savu misiju pats esmu izpildījis, es domāju, un tāpēc es arī par to daudz negribu runāt, jo tas ir tāds skaidrs fakts par manu dzīvi un...
Ja kāds gribētu parunāt par to, lūdzu rakstiet man Instagram, un ja jūs vajag kaut kādu... Jā, ja kādam ir kaut kāda pārdzīvojuma vai iekšējās nedrošības, tad redz, kur var rakstīt Denisam. Un... Mierīgi, kā varēšu, tā palīdzēšu. Par tiem citiem jautājums, vai man tas sarūktina, ka viņi to nedara? Nē, tā ir viņu izvēle. Un par laulību atļaušanu vai neatļaušanu Latvijā tomēr ir aizliegts viendzimuma laulības. Latvijā pat ir Satversme rakstīts, jā, ka tas laulība ir starp sievieti un vīrieti, no agrāk nebija precizēts. Un tas aizskar, ka valsts, kurā tu dzīvo, neatļauj viendzimuma Ja mēs runājam par demokrātiju un vispār kaut kādu civilu sabiedrību, protams, ka tas ir nav pieņēmami. Kaut kāda veida, tur ir vairāk, es tiešām par to vajag runāt atsevišķi, un ir cilvēki, kuriem ir vairāk pamatots viedoklis nekā man, bet Juels Harari sava grāmata 21 Lessons for 21st Century, Tas, kas bija uzrakstījis, tas Homo sapiens un Homo Deus, viņš par to ļoti daudz raksta savā grāmatā, kuru es tagad klausos, esmu kaut kādu vidus ceļa. Un tad viņš arī pamatū, ka pēc, nu, nevajadzētu būt sabiedrībai homofobiskai un tā, un arī citas lietas. Tas nav labi, bet es domāju, ka, ja mēs salīdzināsim, kur mēs bijām pirms 20 gadiem, kur mēs esam tagad, situācija noteikti ir uzlabojusies. Un arī, protams, nenozīmē arī pateicoties dažiem sabiedrību atpazīstiem cilvēkiem, kuri ir izgājuši no skapja un pastāstīja par sevi. Nu tā. Bet, nu, tiem, nu, es nezinu, vai kāds... Es domāju, ka tik un tā... Kāpēc tas nav labi? Labi, kad ir nav labi cilvēkiem, kur ir kaut kādi noslēpumi. Viņi tāpat psihē tev tas nodaris pāri ilgtermiņam. Jā, viņi pašiem rezultātā ir kaut Un tad, ja viņi paši nav mierā ar savu... ar sevi vai kaut kāda savas personības izpausmam, tad viņi visdrīzāk arī negribēs par šo runāt. Nav noslēpums, ka tie skaļākie homofobi, kuri ir un ienaidnieki, heiteri, viņi pārsvar paši ir homoseksuāli, latenti, vai viņi vienkārši sevi apspiež. Cilvēks, kurš ir pārliecināts savā seksuālā orientācija, vai no homoseksuālis vai heteroseksuālis, viņam pofik pa lielām. Ja viņam tur neuzmacas, ja, un tā ir kaut kāda me too sexual harassment, tas ir cits tās. Bet pārsvara visus pārliecināts heteroseksuāļu vīriešus, kurus pazīstu, viņam neuztrauc mana seksuāla orientācija nekādīgi. Jā, jā, ir tie, kur baidās iet ar homoseksuāļiem vienā dušā un nedod divus. Jā, un par ko viņi fucking tur domā? Es nedomāju, zinat, kā tas ir par to, kā paparoties ar kaut kādiem svešiniekiem dušā. Varbūt viņam tāds priekšstats veidojas no pornogrāfijas, kur viņi pa klusam skatās. Varbūt, bet tas ir jautājums viņiem, es nezinu, tā kā... Tas ir jautājums. Es domāju, ka tas par šo ir tik daudz runāts, bet, protams, ka tas varētu mazināt kaut kādu spriedzi, ja kaut kādi tur slavenie cilvēki par to parunātu, bet es nezinu, tā ir viņa brīva izvēle, ja viņa tā izvēles, tad lai viņam arī labi iet. Klaus, to gribēju teikt lielu paldies par sarunu. Tagad mēs zinām, kas mums ir jālasa. Mēs esam uzzinājuši vairākas grāmatas, ne tikai FIAM klubu. Es, un es domāju, ka arī skatītāji riktīgi gaidīs. Tev arī forša grāmata paskatījies tur par to, par tiem melna grāmata par... Jā, kaut kāds shit happens. Jā. Es vismaz, un es domāju, ka visi gaidīs janvāru, lai uzzinātu, kurš tad 2019. Gadā ir bijis viscītīgākais sociālo tīklu lietotājs. Un gaidam stilu turpinājumu. Labi. Jābūt otrai grāmatai. Būs. Un jā, varbūt tev ir kaut kas, ko tu nobeigumā gribi pateikt. Es gribētu pateikt par vairākam lietam. Jā. Par runāt par influenceriem. Mēs, kā sabiedrība,
esam nopelnījuši ne tikai savu valdību, bet arī influencers. Un ja jūs tur klusiņu heitojat, nekomentējat, neesat atgriezi kontaktā ar tiem satura veidotājiem jeb influenceriem, viņi nemaz nezinās, kā viņi varētu uzlaboties. Ja jūs ir jautājums par kaut ko, tad droši rakstiet tam influenceriem. Ja jūs nepiekrītat, vai jūs līdz galam neticat viņas vai viņa viedoklim vai ieteikumu par konkrētu krēmu vai produktu, pajautājat, cik ilgi viņš lietojas šo produktu, kādas ir blakus efekti un tādas lietas. Nebaidējamies. Un tad tikai caur dialogu mēs varēsim panākt kaut kādu konsensusu un vispārēju uzlabojumu. Otra lieta – labāka dāvana, ja mēs runājam vispār par dāvanu un Ziemassvētkiem, ir grāmata. Un ne tikai grāmata stils, bet arī citas grāmatas. Grāmatam viegli atrast laiku, 20 minūtes dienā jūs varat palasīt un jūs pabeigsiet. Tīpaši, ja tu celies 5 no rīta. Vai pirms gotiešanas, ja jums tiešām ir ļoti grūti saņemties, izlasīt grāmatu, tad audio grāmatas ir lielisks risinājums. Var doties pastaigā, klausīties grāmatas, vai pat tu kad gatavo arī var paklausīties grāmatas. Tas tā. Izvērtēt, cik daudz jūs terēt laiku televizoram vai Netflixam vai YouTubeam. Tu varētu aizstāt mierīgi ar grāmatu klausīšanas vai lasīšanas. Un grāmatas tiešām ir ļoti interesantas zināšanas, un viņas ir tādas grūti. Caur video vai caur kaut kādiem postiem tu to nevarēsi aptvert. Tur vajag iziet cauri to procesu, un tas būs prieks jums. Jūs attīstīsiet savu redzesloku, un tādu veidu jūs varēsiet uzlabot savu dzīves kvalitāti. Un jūs varēsiet dāvināt grāmatas arī ne sev, bet arī saviem tuviem draugiem vai radiniekiem. Un tiešām tagad ir ļoti daudz pieejamas kaut kādas lietas, iesaku. Un trešā lieta, ja jūs gribat kaut ko mainīt savā dzīvē, vienkārši vajag pacelt savu pakaļu un darīt to. Nevis plānot, čikstēt, nevajag baidīties no tā, ka tev nesanāks. Ja tu nezini izmēģināsi, tu nezinēsi, kā tev veiksies. Mazi bērni, mēs apgūst visu caur darīšanu un kļūdu. Tā mēs apgūstam valodu, iemaiņas, zināšanas. Un nevajag to piebeigt savu procesu, ka tu esi jau pieaudzis cilvēks. Tā kā, nečikstam, mēģinam darīt. Nesanāca, saprotam, kāpēc, ja sanāca, turpinam tālāk. Nu tā, un tā katrs no mums varēs uzlabot dzīvēm sev un saviem cilvēkiem apkārt. Ļoti foršs nobeigums, tiešām ļoti foršs, jo mēs, man liekas, aizmirstam bērnībā, mēs nebaidamies kļūdīties, un jo vecāk mēs kļūstam, jo vairāk mēs apzināmies riskus un samazinām savas kaut kādas darbības. Paldies, mēs parasti skaujamies. Oh.